Daugavas krastā, 140 km attālumā no Rīgas, meža ielokā, nu jau 13. Gadu darbojas kempings Sniedzes. Mēs piedāvājam atpūtu ikvienam un jebkurā laikā. Kempingā ir 10 guļbūves namiņi, visi aprīkoti ar malkas krāsniņām augstākam laikam. Servisa ēkā viesiem ir nodrošinātas dušas un tualetes, kā arī virtuve un halle. Katrs namiņš ir nosaukts kāda Latvijas putna vārdā. Pūces, sīļi, kaijas, irbes, cīruļi, cielavas, žubes, dūjas, dzeņi, gārņi. Kempingā ir ierīkotas speciālas pieslēguma vietas kemperiem un treileriem. Viesu atpūtai ir pieejami gan pludmales volejbola laukumi, futbola laukums, labiekārtota pludmale, bērnu rotaļu laukums, piknika vietas, kā arī pirts. Ir iespēja iznomāt laivas vai ūdens velosipēdu. Mēs piedāvājam dažādas atpūtas iespējas. Kolektīvu saliedēšanas pasākumiem, sporta spēlēm un lielākiem korporatīvajiem pasākumiem piedāvājam gan teritorijas izmantošanu tikai vienu dienu, vai arī visa kompleksa izmantošanu slēgta tipa pasākumam nedēļas nogalē. Varam uzņemt kompānijas līdz 600 cilvēkiem. Izņēmumu gadījumos arī vairāk. Šādā pasākumā var izmantot visas mājiņas kopā 52 gultas vietas un visu ap 3 hektāru lielo kempinga teritoriju, 120 kvadrātmetru lielu lapeni un nelielu estrādīti. Šeit ir iespēja nosvinēt jubileju, satikties ar skolas biedriem, organizēt vecmeitu vai vecpuišu ballīti, pirts vakarus, bērnu nometnes vai kādu netradicionālu semināru brīvā dabā. Protams, aktīvākā sezona ir vasarā, kad varam piedāvāt visplašākās atpūtas iespējas. Savukārt rudenī atpūtu ir iespējams savienot ar ražīgu pastaigu pa mežu ogojot un sēņojot. Ziemā, kad ir sniegs, tā ir iespēja pēc aktīvas atpūtas sasildīties pirtiņā, izgulēties siltā guļbūves namiņā. Katram gada laikam ir savs skaistums un valdzinājums. Ģimenēm, kas nolēmušas pavadīt atvaļinājumu pie mums, piedāvājam īpašu atlaižu sistēmu, sākot jau ar otro pie mums pavadīto nakti. Esam sagatavojuši īpašu piedāvājumu romantikas cienītājiem. Pirts vakars divatā, kurā par draudzīgu cenu piedāvājam naktsmītni un pirti ar zāļu tēju, medu un lapu pirts rituālu. Mēs labprāt uzklausīsim jūsu vēlmes un sagatavosim tieši jums domātu piedāvājumu. Esam pieredzējuši, tāpēc zinām, ka cilvēku vēlmes ir visneiedomājamākās. Ticiet, esam tam gatavi. Uz tikšanos pie mums Sniedzēs!